Labdien, man sauc Sandra, es esmu klīniskais psihologs, un spēka dienā es jums pastāstīšu par stresa kritiskajiem punktiem, kurus ir nepieciešams atpazīt, lai stress jums nerodara pāri. Un vēl es izstāstīšu par trim resursiem, kurus parasti cilvēki izmanto piedzīvojot augstas stresa situācijas, un pēc kurām ir ļoti grūti atjaunoties. Tieši šie trīs resursi, liels noslēpums, tiks jums atklāti 20. oktobrī spēka dienā. Tiekamies!